Re, viss ēters ir te! Un par enerģiju arī turpināsim. Elektroenerģijas lietotājiem ar dinamisko tarifu rīt pievakarē vēlams īpaši izvairīties no elektrības izmantošanas laikā starp pulksteni 6 un 7, lai izvairītos no nepieredzēti strauju cenas lēciena. Informācija Nordpool mājaslapā liecina, ka biržas cena šajā stundā pārsniegs 2 eiro par kilovatstundu, savukārt pieskaitot PVN, 1 kilovatstunda izmaksās 2 eiro un 54 centus. Tas ir 2 reizes dārgāk nekā līdzinājies pēdējo gadu elektrības cenas rekords, kas tika sasniegts pērn decembrī. Tikpat augsta cena rīt būs arī Lietuvā, taču ne citās reģionu valstīs. Uzņēmuma augstsprieguma tīklos valdes loceklis Gatis Junghāns skaidro, ka augsto cenu rada 2 apstākļi. Vietējā elektrības ražošana ir samazinājusies, tajā skaitā Daugavas HES remontdarbu un zemā ūdens līmeņa dēļ. Savukārt karstais laiks samazina iespējas elektrību pirkt citu. Arī importa iespējas rīt ir samazināts, jo sakarā ar karsto laiku pārvades sistēmas operatori ierobežo starp savienojumu jaudas. Tajā skaitā rīt ir tajās dārgo cenu stundās ierobežots importa jaudas no Zviedrijas uz Lietuvu, arī ierobežots importa jaudas no Igaunijas uz Latviju. Un tad kopumā šis arī rada šos augsto cenu apstākļus. Junghāns arī pauž, ka līdzīga cenu lēciena var notikt arī turpmāk gadījumā, ja saglabāsies karstais laiks un vietējā elektrības ražošana nepalielināsies.